Re! Viss ēters ir te! Kāda pasākuma programma gan brīvdabā, gan telpās ir sarūpēta, barikāžu laika atcerēja galvaspilsētā. Jautāsim Rīgas domes kultūras pārvaldes priekšniecei Baibai Šmitei. Labrīt! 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 Skaidrs, ka 20. janvārs ir tā centrālā ass barikāžu atceres nedēļā. Rīgā gan programma jau no 12. janvāra biesākusies. Par šo dienu runājot kopumā, kā jūs teiktu, cik plaši un cik daudzveidīgi šie piemiņas pasākumi būs, domājot par to, lai maksimāli dažāda publika tiem var piekļūt uz tiem toties? Jā, šī diena ir piepildīta un epicentrs ir Vecrīgā, Doma laukumā. No 10:00 līdz 7:00 vakarā, kā jūs jau teicāt, ir dažādas iespēja uzklausīt barikāžu dalībniekus, bet šajā te Doma laukumā tās jaunums un liels notikums ir barikāžu muzeja rīkotā lielformāta izstāde barikādas Latvijā, barikādas Ukrainā. Un šajā izstādē ir paralēlis ar to, kā bija pie mums toreiz pirms 32 gadiem un kā ir šobrīd Ukrainā. Šī paralēlā līnija ir visas dienas garumā arī sadarbībā ar biedrību Tavi draugi, Barikāžu muzejas Rīgas doma un biedrību Tavi draugi rīko atceres pasākumu, kur 2 stundu garumā uz skatuves būs gan barikāžu dalībnieku, gan mākslinieku, režisoru un sabiedrībā nozīmīgu cilvēku atmiņas, atziņas un arī vākot šīs paralēles, kā arī ierakums sveču darbnīca, kur viens ir aicināts nest gan sveces, gan arī piedalīties šo sveču liešanā, un tas būs nozīmīgs ieguldījums arī atbalstam Ukrainas armijai. Visu dienu būs arī dzīvā ugunskurs, un vakarā 7:00 aicināmus koncertu Ģomas baznīcā. Koncerts, kuru mākslinieckais autors ir Aigars Reins, lūkšana par Latviju, lūkšana par brīvību, lūkšana par cilvēkiem arī Ukrainā. Koncerta nosaukums laika liecība, lūkšana un Latvijas valsts akadēmiskais kurs Latvija, mākslinieckais vadītājs Māris Irmais, Aigars Reinis, Vesards Šimkus, Rihards Mačanauskas un vēl un vēl. Tā kā šis arī būs tāds emocionāls noskaņu pilns koncerts. Tāpat šodien ir aicināti barikāžu dalībnieku uz īpašu seansu kinoteātrī Splendid, lai noskatītos spēlfilmu janvāris vakarā 19:30. Šo spēlfilmu var noskatīties arī citi kinoteātrī kopā ar režisoru filmas veidotājiem. Un arī mazā Ģilda kultūras centrs 19. aicina uz bezmaksas koncertu ar jauktajiem kuriem Sonore un Mezgli janvāra. Ugunskurs, tā kā programma ir plaša, un, protams, visas dienas garumā arī piemiņas brīži, gan dziedu nolikšana pie brīvības pieminekļa, gan barikāžu dalībnieku piemiņas vietā Bataikānā, gan arī kapu vietās, tā kā visa diena ir piepildīta ar notikumiem un atceri. Kā jūs sacījāt, tik tiešām gan ugunskuri, gan mākslā, kino un jā, mūzika, tieši tāpat arī. Aicinām doties uz notikumiem, doties pilsētā. Un atcerēties šo svarīgo notikumu un atcerēties un domāt arī par Ukrainu.